Es esmu Juris Petričeks, un es esmu dzimis 1936. Gadā, 5. maijā. Liepājā, Pededzes pagastā, Valkas apviņķī, Latvijā. Un tā Liepāja ir mūsu dzimto māju nosaukums. Kā jau daudziem cilvēkiem māte ir tas pieturas punkts, tas, kur tu ir glābties savās dažādās nelaimēs. Man ir divi, nu tas ir tā būtībā viens visraksturojošākais, kas man, domāju, kas man izskaido mans jūtas, jeb to, kāda attiecība bija starp bērnu un māti. 44. Gadā, kad mēs bēgām 23. Jūlijā, tad mēs bijām, protams, jau no mājām izlikti, mēs dzīvojām kūdu pēc muižā. Un rati jau bija sakrauti, un mums visiem bija dzīvojuma istabā jānometās ceļos un jānoskaita televīzi. Un mana māte raudāja. Man kaut kā, protams, tas, man bija 8 gadi, vai ne, pako, man tas velks kaut kur, protams, neapzinājos to jēgu. Bet man tas bija tāds milzīgs pārdzīvojums, ka tas mans stipru malots, vai ne, tas tagad raud, vai ne, ko tu liest dar. Un, bet atkal, mana māte ļoti pretējās tai bēgšanai, un mans tēvs pastāvēja, ka mums ir jābēg, un ja mums tas iznāks tālākā stāstījumā, es sen būtu mīvis, ja mēs nebūtu izbēguši. Es katrā ziņā esmu nogājis pa visam skolā, pamat un vidusskolā, 8,5 gadu, bet tas man netraucē, lai man uzņemtu Stanfordu universitātē. Tā kā es domāju, ka mēs ieguvām labu izglītību. Šahs. Es spēlēju šahu. Es citu tos vecos, un man viens dzīves piedzīvojums, kas vēl šodien. Viens uzreiz saka, zini, kā bija viens tāds, nezinu, kas, kāds tautības viņš bija, bet uzvārds bija Racinkevičs. Sarunā, mačo viņš sarunā. Un es neapzinājos, ka tas trešais ir sadevējis, es nezinu, uz kādu naudas sumu, ka es to Racinkevičs piesitīšu. Man bija 10 gadu, 12 gadu kaut kas tāds. Un es piesitu viņu arī. Un tad viņš no tās naudas, ko viņš dabūja, man iedeva daļu. Es spēlēju Švābijas meistars sacīkstēs kādu 13 gadu vecumā un ienācu trešā vietā, un tur daži tie pieaugušie, kurus es vinnēju, pēc tam es dzirdēju, ka tik jauns nevajagot laist kopā ar tiem lielajiem spēlē. Bet tādas īstas draudzības paliekošas man tomēr nenodibinājās. Pēc tam visi tikām izkaisīti, vai ne? Man viens no klases biedriem nonāca, divi klases biedri nonāca Austrālijā, viens nonāca kaut kur Ohio vidienē, es nonācu West Virginia vispirms un tā kā. Un tad bija kāds vēl 20 jūdzes ar autobusu uz vidusskolu. Un tur man pirmā atmiņa ir neatsverama. Pirmkārt, es ierados ar pletkraklu, ar žaķeti un ar portfeli. Nu, es izskatījos tā kā kaut kas, ko viņi nebija nekad redzējuši, jo viņi nāca zilās džīnās. Cits starpā latviešu valodā ir džīnas, nevis džinsi, tas ir krievu valodā. Un portfels tur nevienam nebija, vai ne, žaķet nevienam nebija. Un vēl pagāja labs laiciņš, un es burtiski manīju, ka cilvēki, un tas ir, tagad jums vajag apzinies, ka jūs esat West Virginia, jūs neesiet ne Ņujorkā, ne Kalifornijā, nekur. Viņi nebija redzējuši vienu ārzemnieku. Viņi nāca skatīties to ārzemnieku. Nu, kādu laiku tas bija tāds, es biju tāds objekts. Es sāku pie sevi domāt, tas ir laikam kā dzīvnieki zooloģiskā dārzā jūtā, ka nāk viņš skatīties, kādu viņi izskatās. Galā jau bija tāds pats, un beigās jau es biju labākais skolnieks klasē. Man Hewlett Packard firmā darbinieku numurs bija numuri 489. Tai firmai tagad pa visu pasauli noteikti 20 tūkstoši, un ja secībā, tad viņiem jau noteikti 100 tūkstoši, ja nevajag bijis to darbinieku.
Un katru dienu caur telpām nāca Hilvets, un katru dienu caur telpām nāca Pakarts, un ļoti bieži ar tevi apunājās viens vai otrs. Un nākamā gadā, kad es jau studēju elektroinženieru, tad es tiku pie instrumentu pārbaudes kaut kāds, un tā es 4 gadus dabūju šos ienākumus, kas bija ļoti nozīmīgi. Man 1. gadu maksāja, man nebija dolāri 75 stundā, kas to arī skaitījās ļoti labā. Un tā mēs 64. Gadā pārcēlēmies uz Kaliforniju, man sievu. Un tad es Latviešu sabiedrībā esmu bijis visur, kur un viss, kas es Latviešu fonda padomē bijis. Tagad, protams, okupācijas muzeja fonda padomē. Es esmu bijis draudzes sekretārs, draudzes revizijas komisijā, draudzes lauku īpašumu iegādāšanas komisijā, biedrības padomē, uzņemts korporācijā Talavijā, bijis tās vits seniors tieši tos gados, kad Latvija atgūva neatkarību un kad korporācija šeit atjaunojās. Satiku vienu cilvēku, kas 41. Gadā aizvests, 56. Gadā atgriezies, kas atguva savu jaunību. Tādēļ, ka viņam atkal bija kaut kas, ko darīt, dabūja to īpašumu no Krievu armijas Vācijpiliša ielā 28 pārpar ielu te atpakaļ. Daudz ko esmu guvis no Latviešu sabiedrības. Man 73. Gadā bija vēl viens pārdzīvojums Latvijā. Es vienu kvartālu nogāju ar Gunāru Astru, dabūja viņu parunāties. Pēc vienu kvartālu viņš teica, ka jūs no Malienas, ko viņš līdz tam nezināja, bet nu no manas valodas nopietni. Es toreiz biju iebraucis teātris no San Francisco, es dabūju biļetes no tās teātra grupas, tieši nopirku vienu to aktrisi, es Rīgas viesnīcā uzrunāju Miss May, viņa gandrīz tā kā priecīga, ka kāds viņa Latvijā atpazīns, un tā konstatēja, ka es esmu no San Francisco, un tā viņa nošļuka. Uz vienu no tām izrādēm tika Gunārs Astri, lai gan viņam tanī laikā bija nakts arests, viņš nedrīkstēja naktī izdoties ārpus mājas. Pavadīja Jāņas Lucavu salā pie Astram toreiz. Man arī bija pārdzīvojumi. Kopš 89. Gada, katru gadu, tagad 3-4 gadā, es gribētu pārcelties. Un katrs mūsu ekstra dolārs nonāk Latvijā. Mums bērnu nav, ja es varu kādam dabūt kādu jaunietu, kas iegūst izglītību, tā ir man dzīves jēga pašreiz. Pašu nobeigumu es varu tikai teikt, ka es esmu ārkārtīgi pateicīgs maniem vecākiem, ka viņi aizbrauc. Es esmu ārkārtīgi pateicīgs tiem daudziem latviešiem, kas palika, jo mēs visi būtu aizbraukuši, tad jūs ziniet, kas šeit tagad būtu. Un es esmu, mani cieņa pret katru latvietu, kas šeit tos gadus ir izdzīvojis.